Jau vairāk nekā 20 gadus Latvijā notiek prestižs konkurss skata gada labākā būve, kurā piedalās privātās un publiskās būvniecības izcilie paraugi, kā arī labākie restaurācijas inženieru būvju ainavu labiekārtošanas projekti un objekti citās nominācijās. Šogad, ja no būvniecības valsts kontroles biroja tiks saņemts pozitīvs lēmums par nodošanu eksploatācijā, šajā konkursā piedalīsies arī Daugavpils dizaina un mākslas vidusskola Saules skola. Saules skolas jaunās ēkas nodošana eksploatācijā var notikt jau nākamnedēļ. BVKB pārbaudīs gan pirms kāda laika pabeigto galveno korpusu, gan visjaunāko daļu, kas uzcelta bijušā jaunradas nama daļrada vietā. Saskaņā ar Daugavpils būvvaldes novērtējumu jaunais skolas korpuss ir modernākā sabiedriskā ēka pilsētā, un tās projektēšanas sarežģītība ir pielīdzināma tādiem objektiem kā Olimpiskais centrs, psihoneiroloģiskā slimnīca un Marka Rotko mākslas centrs. Tā ir modernākā ēka, šobrīd pilsētā. Tā. Un tur tika ieguldīts gan daudz pūļu, gan vispār daudz strādāts pie šī projekta. No sākotnēji metu konkursa, pēc tam jau tehniskā projekta stadijā tika ļoti daudz piedomāts pie risinājumiem, pie dizaina, pie visu tā, lai turpmāk šis te objekts būtu tāds diezgan ievērojams Daugavpilī. Un šī te gada būve ļauj nevien novērtēt būvas originalitāti, būvas funkcionalitāti, bet arī pieteikt, ka Daugavpilī mēs arī radam kaut ko skaistu un originālu. Saules skolas ēkas unikalitāte ir saistīta gan ar tās ārējo daļu, kas harmoniski iekļaujas Daugavas krastmalas ainavā, gan iekštelpām, kas pielāgotas mācību vajadzībām visdažādākajās mākslas jomās. Līdz ar dizainu un mākslas skolu balvē gada labākā būve citās nominācijās no Daugavpils plāno izvirzīt arī Smiltenes ielas ceļa pārvadu, Brūgi ielas promenādu un Lielās Tropu ezera promenādi. Pieteikuma pieņemšana noslēgsies 2021. gada 25. janvārī, bet skatas rezultāti tiks paziņoti marta sākumā. Plašāka informācija par visiem nominētajiem objektiem un konkursa finālu būs pieejama portālā būvniekupadome.lv. Sižetu sagatavoja Daugavpils pilsētas domes sabiedrisko attiecību un mārketinga nodaļa.